Cienītās dāmas, godātie kungi, tautieši. Man šodien ir ļoti liels gods kopā ar jums atklāt pieminekli Kārlim Ulmanim. Brīvās Latvijas valsts pirmajam ministra prezidentam, astoņu valdību vadītājam, valsts prezidentam. Tas ir Kārļa Ulmaņa vēsturiskais mantojums. Bet pastāv arī Kārļa Ulmaņa morālais mantojums. 1914. Gadā avīzē Zeme Kārlis Ulmanis rakstīja, kādi ļaudis mums vajadzīgi. Ļaudis, kas nenopērkami, ļaudis, kas stingri pret bagātības kārdinājumiem, ļaudis godīgi kā mazās, tā lielās lietās, ļaudis, kura centieni nepārsniedz pašlabuma meklēšanas robežas, ļaudis vīrišķīgi darbā un nenogurstoši nesekmēs. Īsiem vārdiem sakot, mums vairāk vajadzīga ļaudis, nevis statūti un instrukcijas. Tāds bija Latvijas valsts vīra Kārļa Ulmaņa dzīves kredo. Šīs morālās vadlīnijas ir aktuālas arī šodienas valsts vīriem. Tās jāliek pamatā katra Latvijas patriota dzīvē. Un šodien, kad esam visi kopā, esmu gandarīts, ka šis pieminekls ir tapis vienprātībā un īsā laikā, bez liekiem strīdiem un savstarpējiem apvainojumiem. Un es īpaši gribu pateikties visiem, kas ieguldījuši gan savu darbu, gan līdzekļus, lai mēs varētu atklāt šo pieminekli. Un īpaši paldies tēlniecei Artai Dumpei, arhitektam Laimonim Šmitam un arī tēlniekam Ivaram Feldbergam. Mēs esam šeit kopā, lai uzstādītu šo zīmi, ka Kārļa mantojums mūs mūžīgs.